Tie, kuri turpina cieši gulēt un ar visām 4 turpina turēties pie šīs izveidotās sistēmas, pat tad, ja redz kādas acīm redzamas aplamības un nesakritības, vienmēr ar prātu turpinās attaisnot un aizstāvēt sistēmu, sakot, ka viņi taču kļūdījās, vai arī tas viss nav tā, kā izskatās, vai arī tas viss tiek darīts mūsu labā un tā tālāk. Tas viss ir saprotams, jo prāts visu savu mūžu ir audzis šajā sistēmā. Līdz ar to tas nekad negribēs atzīt to, ka tik ilgi ir ticis mānīts un apmuļķots. Vienalga, cik pārliecinoši fakti un pierādījumi tiks likti pretī, prāts vienkārši nespēs pieņemt nevienu citu patiesību. Daudz vieglāk ir turpināt dzīvot šajā nosacīti drošajā ilūzijā, kur viss ir šķietami sakārtots un zināms. Taču uzreiz var pateikt, ka nekādu kļūdu tur nav, tur neviens nekļūdās, tur viss notiek tieši tā, kā tiek plānots, un viss darbojas kā Šveices pulksteņa mehānisms. Tieši tāpēc šobrīd vēl jau būtiskāki ir būt pēc iespējas apzinātākam šajā visā informācijas plūsmā, iemācoties jebkuru informāciju izlaist caur savu, nevis caur sistēmas izveidoto filtru.